Esiet sveicināti TV 24 skatītāji. Mans vārds ir Elzbete Puča un šis ir raidījums Rītdienas. Tajā mēs runājam par Eiropas Savienībai un, protams, arī Latvijai svarīgiem jautājumiem dažādās nozarēs. Šajā dienā, šajā mēnesī mēs runāsim par uzņēmējdarbību un to, kā veicas ar to šobrīd. Šodien pie manas studijā žurnālisti ar 20 gadu pieredzi vadošais Latvijas medijos, šobrīd blogere un grāmatas skaistumam nav gadu, autore Una Ulme. Una, sveika! Sveika! Kas tavā izpratnē ir digitālās tehnoloģijas un kāda ir to nozīme tieši sabiedrības ikdienā? Nu, man liekas, ka šis ir laiks, kad mēs pat iedomāties savu dzīvi, bez tā nevaram, vai ne? Jo ir sevišķi dotajā momentā, kad faktiski, ja tu esi uzņēmējs, kurš šos digitālos risinājumus nepiedāvā, tad patiesībā tu nemaz gandrīz vai nevar sasniegt vairāk savu klientu. Jā. Tā kā līdz ar to tas tā ir tāda dzīves nepieciešamība un patiesībā, manuprāt, ja mēs domājam par nākotni, tas pat nav diskutējums jautājums. Tam vienkārši ir jābūt. Šodien mēs vairāk arī par to, vai šī digitalizācija uzņēmumiem, vai viņi, protams, ir nepieciešama, un nedaudz arī par to, vai tā atmaksājas. Kur tu pati savā ikdienā varbūt arī esi saskārusies ar to, ka ir bijis uzņēmums vai ir uzņēmums, un ir jāveic šī pārēja uz kaut kādām digitālajām lietām, kaut kas jārisina, kaut kas jāpievieno klāt? Nu, man liekas, visam elementārs piemērs. Mūsu ģimenes biznes, mums ir maziņš veikaliņš, idīle, kurā nebija interneta veikala, bet, protams, kad pandēmijas laikā mums nācās visu to rekorda ātrumā realizēt, pievienojot visas norēķinu piegādes un tā tālāk sistēmas, respektīvi, lai mēs varētu darboties attālināti. Tas, manuprāt, ir tas piemērs, ka tev vienkārši dzīve piespiež rīkoties, jā, un līdz ar to tu ļoti operatīvi, koncentrējoties uz šo mērķi, izdari tas, kas ir tev darāms, un, protams, beigās tas tikai atvieglo dzīvi, jā, jo man šķiet, ka ļoti daudz domā, nu, pagaidām jau iztikšu tāpat, ir jau labi tāpat, ja? Bet, nu, ja mēs paskatāmies, mēs nezinu, piemēram, man pašai, es, piemēram, nevaru vairāk savu dzīvi iedomāties bez, piemēram, internetbankas, ja, vai e-paraksta, ja. Tie paši sociālie tīkli, kas šobrīd jau ir kļuvis kā digitālā mārketinga instruments, ja, kurā es pat arī darbojos un tirgoju arī savus produktus, ja. Tā kā, es domāju, ka jaunākai paaudzē šis viss ir ļoti pašsaprotami, jā. Nu, ja mēs runājam jau par tādu vidējo vecāko paaudzi, tad nu te ir, kad ir jāsāk, ir jāmainās. Tajā brīdī, kad tu teici, veikalam bija nepieciešams uztaisīt šo internetu veikalu, kas bija tās tie pirmie soļi, kurus tu veici, lai to izdarītu tā veiksmīgi un, nu, droši vien jau, ka ne pati programmēji pa naktīm un taisīja. Nu, kā to saprast, kas platforma, tev palīdzēja? Platforma pati sameklēja. Platforma sameklēja pati. Jo tik daudz man pieredzes ir savu blogu, es arī principā pati izveidoju. Ja? Ne programējot, bet patiesībā šobrīd ir pieejams ļoti daudz jau gatavas platformas, ja? Kas tev ļauj jau vizuāli ieraudzīt gala produktu. Līdz ar to tev pat nav nepieciešams tāds pilnīgi jāveido lapa tā kā no nulles. Ja? Tev jau ir ļoti foršs paraugst. O, man ir skaidrs, es gribu šādu risinājumu. Tur jau ir parādīts, ko tu vari pievienot šim konkrētajam risinājumam. Un tad, principā, kas tev atliek safotografēt sulīgas bildes, ielikt kārdinošus tekstus, nu, un tad jau attiecīgi IT speciālists pielāgo šo te programmu tām vajadzībām. Nu, administrējamies paši. Vai bija kaut kādas arī grūtības, varbūt sākumā vai procesa laikā, ar kurām tu saskāries, kamēr šo digitalizāciju ieviešu uzņēmumā, izveido šo, nu, runāsim par internetu veiklu jā, šajā jā, gadījumā? Jā, nu, skaidrs, tāpēc, ka patiesībā tas ir tāds darbs, ka tu mācies mācoties.
Ja? Un tajā brīdī, kad, piemēram, tu saproti, ka tu esi kaut ko izdarījis nepareizi, piemēram, tur produktu grupas neesi pārdomājis, ja, pareizi, vai tur, nu, tur dažādas tehniskas ķibeles gadījās sākumā, kuras mums bija ļoti operatīvi jārisina. Respektīvi, tas ir tāds, tajā sākuma posmā tev principā ir jābūt pašam arī pa tiem 100% iesaistītam. Ja? Protams, ja tas ir lielais uzņēmums, kuram tur ir savi departamenti, tas ir savādā, bet ja es kā mazais uzņēmējs, man ir jābūt klāt, man ir jāzina, kas tur var kādā brīdī izlekt ārā, ja, lai tomēr es operatīvi varu arī reaģēt un risināt. Protams, mēs varam algot darbiniekus, bet patiesībā es uzskatu, ka tas ir ļoti vērtīgi, jo tās ir atkal tās tavas digitālās prasmes un tavas digitālās zināšanas, kuras tev dzīvē viennozīmīgi noderēs. Jā. Kā tev šķiet, kuram uzņēmumam ir vieglāk vai grūtāk ieviest šīs tehnoloģijas jaunās? Tas ir mazāks uzņēmums vai lielāks uzņēmums? Grūtāk, es domāju, ka mazajiem. Kas ir tās lietas, es domāju, kas uzreiz nāk? Tāpēc tas ir runa par resursiem. Tas ir par cilvēku resursiem un, protams, arī par finanšu iespējām. Ja? Jo, ja cilvēkam pašam, kurš vada mazu vidēju uzņēmumu, nav laika ar to nodarboties un viņam ir jāalgo cilvēks, tad jautājums, vai viņš to var atļauties. Ja? Un protams, nākamais ir tas, ka jautājums, cik lielā mērā tas viņam patiešām ir nepieciešams. Ja? Tad viņš noteikti, es domāju, ka viņš mazais uzņēmējs noteikti ļoti vērtē un sver, liektajos svaru kausos tos tiešām reālos iegūmus, bet nu, man šķiet, ka šobrīd jau tie svaru kausi ir jau ļoti, ļoti sasvērušies digitalizācijas virzienā. Tavā gadījumā tas bija internetveikals, tava jaunākā aktualitāte, kur tev nācās ievies šis digitālās tehnoloģijas. Kur tu esi novērojis, kur digitālās tehnoloģijas tiek izmantotas aizvien vairāk arī sabiedrībā? Nu, kaut vai elementāri, es nezinu, lai tu pie ārsta pierakstītos vai lai tu saņemtu savas analīzes. Ir tagad digitālā platformās viss ir pieejams, ja. Vai piemēram, es nezinu, jebko sameklētu, jebkādu savu darbību atvieglotu, ja patiesībā mēs varam dzīvot neizejot no mājas. Nu, tā ir tā realitāte. Vai tas ir labi vai slikti, tas ir nākamais jautājums. To mēs redzēsim pēc vairākiem gadiem. Bet jā, šobrīd katrā gadījumā es teikšu tā, nu, ja mēs tā globāli skatāmies, tad pasauli bija gatava šai pandēmijai, jā, jo patiesībā jau tas viss jau notika iepriekš. Vienīgais, ka šobrīd bija tāda vēl tāda papildus pendela, kāpēc ļoti daudz tostarp sabiedriskais sektors bija spiesti varbūt pātrināt kaut kādus projektus, kuri viņam varbūt nebija tik aktuāli dotajā brīdī. Kā ir ar tavu ikdienu? Cik digitāla esi tu pati un cik liela loma vispār ir šīm digitālajām tehnoloģijām arī tavā ikdienā un dzīvē? Nu, es esmu ļoti priecīga par to e-parakstu, ka man tas ir un kad es to pielietoju, jo tāpēc, ka tiešām viens ir papīru kalni, bet otrs tomēr ir tas, ka nu, tu paraksti to līgumu, tev tur divi eksemplāri, kaut kur jānes jādod, ja? Tagad tu vienkārši aizsūti jau parakstītu gatavu dokumentu, tas ir ārkārtīgi ērti. Ja? Nu, un, protams, kā jau es minēju, es nevaru iedomāties, ka man būtu tagad kaut kur bankā jāiet, piemēram, jāstāv rindā. Ja? Pilnīgi visi mani norēķini ir automātiskie, viss man ir automātiskās rēķina apmaksas, galvenais, lai kontā ir nauda. Ja. Tad viss būs. Tas vienmēr ir svarīgi. Nu jā, tā kā principā es nezinu, elementāri šobrīd sežot mājās, mums ir ēdiens, ir jāpasūta caur aplikācijām vai ne, kas arī ir digitāls risinājums. Jā. Priekšrocību ir daudz, pavisam noteikti šim digitālajām lietām, bet varbūt mēs varam paskatīties uz tādiem mīnusiem savā ziņā, kas varbūt nu, nav tāds visveiksmīgākais digitāli tehnoloģiskais risinājums, ar kuriem tu varbūt esi ikdienā vai mūsdienās sastapusies vai kaut ko redzējusi Latvijā vai ārzemēs? Nu, es neesmu eksperts, bet es, cik nu man vispār mana izpratne par šīm lietām ļauj saprast, tad pati šī informācijas glabāšana, milzīgie šie apjomi,
videi nekādu īpašu labumu nenes, gluži pretēji. Kaut vai tas pats šā brīža modernā kriptovalūta, jā, lai mēs saražotu šo kriptovalūtu, cik mums elektroenerģijas ir jāpatērē. Nu, protams, tie paši atkritumi, jā, cik, es nezinu, cik mūsu sabiedrība ir disciplinēta attiecībā pret tiem pašiem bīstamajiem atkritumiem, jā. Saviem izlietotajiem mobīlajiem telefoniem, jā, tur baterijām, sadzīves tehniku un tā tālāk, jā. Tā kā par to visu ir jādomā, jo, nu, tā ir milzīga industrija, kura šo visu saražojot arī patērē, jā. Un es domāju, ka šis ir varbūt vēl viens jautājums, pie kā būtu jāizdomājas, vai man tiešām vajag to pašu jaunāko mobilo telefonu, jā. Vai var iztikt ar to? Vai var iztikt, jā, jo ežu kažociņa telefons. Jā, jo tāpēc, ka galu galā, nu, nekas jau radikāli tur tajā jaunajā modelī nemainās, jā. Pasaule un digitalizācija griežās tiešām neprātīgā ātrumā bieži vien, un manuprāt, aizvien vairāk tomēr sāk tā vajadzība pēc cilvēku rokām, darba vietās, jā, dažādās citās, jā, lietās, ko mēs darām. Kā tev šķiet, kas ir izdevīgāk? Ieguldīt laiku un naudu šajās jaunajās tehnoloģijās vai tomēr pieturēties pie tā cilvēka resursa? Šausmīgi grūti prognozēt, kur aizies pasaule šajā ziņā. Es tikko biju Expo izstādē Dubajā, ja, kur es redzēju apmēram, kā pasaule varētu izskatīties tuvākajā nākotnē. Robotu tur bija ļoti daudz. Sāksim ar to, ka viņi vienkārši braukāja pa ielām un beidzot ar to, ka bija robotizēti bārmeņi, ja, kas mums pasniedz dzērienus un mums tikai atliek nospiest podziņu. Ja. Man nav nedaudz dīvaini tajā brīdī. Kas notiek tavā galvā tajā brīdī, kad tev tāds robots iebrauc ar dzērienu. Jā, tas ir, tāpēc es saku, jautājums, vai tas cilvēks gribēs to robotu, vai viņš izvēlēsies to robotu, vai viņš tomēr gribēs to cilvēku, ja? Tagad arī mēs jau redzam, ir pirmie pašapkalpošanās veikali, kuros vairs nevajag pārdevēju, ja? Bet es iešu pie tā, kur ir tas pārdevējs, jo man varbūt patīk šī komunikācija. Savukārt cilvēks, kuram tas nav nepieciešams, kurš grib visu izdarīt ātri, viņš to izdarīs bez šī cilvēciskā faktora. Tāpēc es domāju, ka te ir jāprot noteikti atrast tas balanss, jo cilvēks nekur nepazudīs. Es nedomāju, ka mēs dzīvosim tā kā fantastiskas filmās, ja, ka visu mūsu vietā darīs roboti, jo tad jau vienkārši, nu, es nezinu, tad jau cilvēcei vispār jāiznīkst, ja, kur te mēs liksimies, ja. Un kā ir tavuprāt, vai varbūt šeit mēs varam runāt par kaut kādu paaudžu pielāgošanos, vai varētu būt, ka tiem, kur šobrīd ir jaunā paaudze, kur ir digitāli jau kopš brīža kā piedzima, vai viņiem varbūt būtu pie, nu, šīm robotizētajām lietām vieglāk pieslīpēties, vai varbūt tieši otrādāk viņiem tas šķistu pārāk pašsaprotami, viņi varbūt pat gribētu to cilvēku redz, dzīvo. Tāpēc es saku, ka ir ļoti grūti prognozēt. Mums šķiet, ka jaunieši ies tajā virzienā, bet tajā pašā laikā tieši jaunieši šobrīd ir tie, kas visaktīvāk iestājās, kaut vai par tām pašām vidas problēmām. Viņi ir tie, kas iet, piemēram, second hand veikaliem. Vai viņi gribēs tos robotus savā ikdienā, mēs tikai tā varam domāt, jā, bet kā būs patiesībā, nu, tur mēs tiešām varam tikai zīlēt nākotnē. Es domāju, ka jāatbildot vispār uz tavu jautājumu, kur tad ieguldīt, jā, tad viennozīmīgi ir šajās tehnoloģijās jāiegulda, bet tādā līmenī, lai tomēr šo te cilvēku neizmestu pavisam ārā no turienes, tur, kur viņš tomēr ir nepieciešams. Redzim, sākumā mēs jau noskaidrojam, ka tev ir savs uzņēmums, es arī digitalizēju savu uzņēmumu. Kādi ir tavi novērojumi, kā mūsdienās šīs digitālās tehnoloģijas uzņēmēja darbībā palīdz to uzsākot un arī jau procesā esot to vadot? Nu, ja uzņēmums grib vienkārši darīt savu maziņu lietiņu un īpaši neattīstīties, neaugt un būt tur, kur ir, un man ir labi, man ir sava kabatas naudiņa, man pietieks, neko vairāk negrib, tad ir labi, kā ir, un neko vairāk nevajag. Bet, ja tu gribi sasniegt plašāku auditoriju, ja tu gribi attīstīties, ja tu gribi savu tēlu kaut kādā veidā parādīt kā modernu, mūsdienīgu, nu, tad
mācies un dari, jā, tad tur nav variantu. Tad tas vienkārši ir must have. Un vai ir reāli vispār mūsdienās uzņēmumam iztikt bez šiem tehnoloģiskajiem un digitālajiem risinājumiem? Vai tāds uzņēmums var pastāvēt? Nu, ja tu tirgo ābolus, nu tad es domāju, ka tu mierīgi var iztikt. Bet ja tu kaut ko ražo, nu vai tu vispār gribi kaut kādā veidā, nu, es nezinu, kaut ko pārdot ne tikai no rokas rokā, tad grūti iedomāties, jā, grūti iedomāties. Nu, es nezinu, saldējumu tu varētu tirgot uz ielas, jā, tev vispār saldējumu grūti piegādāt, bet arī ir ledus kastītes, jā, tā kā... Es tagad jau pilnīgi sāku fantazēt, kurš varētu izdzīvot. Es tam grūti uzreiz iedomāties. Kā ir ar tavu uzņēmumu un ar tavu pieredzi? Vai tu esi domājusi, ka ir kaut kādas digitālas lietas, kuras tu gribētu ieviest, un tu redzētu, ka tās varētu nedaudz vairāk palīdzēt tieši tai tavai nozarei, kur tu pārstāv, kas ir tirdzniecības nozara? Jā. Uzņēmums. Jā, mums ir arī restorāns, bet tas arī viss, jā, vairāk ir ar to pārdošanas aspektu. Es domāju, ka papildus tie varētu būt vēl kaut kādi interesanti risinājumi tieši šai te pārdošanas veicināšanai. Kādas aplikācijas jauns interesants, kur varētu iesaistīties. Nu, mēs, piemēram, esam iesaistījušies tajās pašās Volt Bolt aplikācijās, ja, bet es esmu dzirdējis par visādiem vēl jauniem interesantiem projektiem. Gluži pašiem nezvairu, tas ir jādara, ja, bet ir ļoti daudz šobrīd piedāvājumi no tiem, kuri jau piedāvā šos te gatavos risinājumus. Ja. Tev vienkārši ir jāsaprot, vai tieši tev tas ir nepieciešams un vai tavs klients tādu lietos, ja, un tad attiecīgi tu vari caur šo jau piedāvāto risinājumu attīstīties un atkal jau augt un sasniegt jaunu auditoriju. Esot šajā uzņēmēja darbības vidē, kur tu esi novērojis, kāda ir tā kopējā uzņēmēja attieksme un varbūt arī klientu attieksme pret šiem jauninājumiem digitāliem, kurus vajadzētu ieviest, kurus gribētu ieviest, vai viņi tā labprātāk pieņem šīs izmaiņas, jo tomēr lielākā daļa pagaida, paskatās, iepauzē, un tad, kad redz, ka kādam citam ir gājis, tad varbūt spēr šo soli. Nu, kas attiecās uz pašiem uzņēmējiem, tad šis laikmets viņus ir piespiedis to darīt, un viņiem principā nekas cits neatliek, jo pretējā gadījumā tā bodīte vienkārši ir jāslēdz ciet. Jā. Savukārt klienti, tieši klienti nemaz nav tik aktīvi izmantot šos te digitālos risinājumus, ko mēs esam novērojuši savā gan veikalā, gan restorānā. Un, piemēram, tajā pašā restorānā mums klients labāk piezvana. Mums tiešām klients labāk piezvana. Nevis sūta caur aplikācijām. Viņš piezvana, viņš atnāk pakaļ, viņš paņem, viņš atkal uzkomunicē, viņš kaut ko uzjautā. Ja? Tā kā, un es nerunāju te par veco paaudzi, es runāju par jauniešiem, ja, par vidējo paaudzi, kuriem tas nozīmē, ka viņi tomēr grib šo te komunikāciju, ka viņiem tā ir svarīga. Un arī tajā veikalā jau patiesībā ir tas pats, tomēr nāk un pērk. Un īstenībā ir tā, ka ja iepriekšējā pandēmijas vilnī vairāk izmanto internetu veikalu, tad godīgi sakot, šobrīd atkal jau mazāk. Un ar ko tas tavuprāt varētu būt izskaidrojums? Tāpēc, ka tajā brīdī cilvēki vispār baidījās iet ārā, jā, tad šobrīd jau vairs mēs neesam tik bažīgi par to un līdz ar to. Tomēr cilvēkam ir tie ieradumi, jā, un viņiem un tos viņu ieradumus nemaz nav tik viegli laust. Un, piemēram, nu, ļoti daudzi domā par to arī, kas notiek ar tiem vienreizējiem traukiem, jā. Un ja tu katru dienu sūti to ēdienu, ja, nu, tas ir ārprātīgs atkrituma apjoms. Ja. Es domāju, tas arī lielā mērā cilvēkus tomēr mudina aiziet varbūt pakaļ, ja, un ar saviem traukiem un kaut kā bišķīt par to padomāt. Ja. Nu, kādam tā savukārt ir attiecīga peļņa, un arī ne tikai šādām lietām, bet arī vispār uzņēmumiem, tomēr uz ko galvenokārt koncentrējas, lai ir kaut kāds peļņas notikums. Ja. Tur ir vesela rinda šobrīd. Jā. Kā
tavuprāt, mainās uzņēmuma iespējas tieši peļņas jautājumā, izmantojot šos digitālos risinājumus? Vai peļņa pieaug, vai tieši samazinās? Ja mēs vēl ņemam vērā to, ka tomēr ir jāieguldās arī, lai šos digitālos risinājumus ieviestu. Kā ir pēc tavas pieredzes? Protams, ja tas ir lielais uzņēmums, kurš ir kaut kādas ļoti nozīmīgas investīcijas ieguldījis šajā digitālajā risinājumā, tad viņam tas ir tie lieli izdevumi, plus viņiem ir noteikti ļoti lieli izdevumi, lai viņi komunicētu un lai cilvēku sasniegtu informāciju, ka viņš vispār kaut ko tādu piedāvā. Ja? Savukārt tādiem vidējiem un maziem tie izdevumi, manuprāt, nav tik lieli un tik būtiski. Protams, tas atkarībā no tā, ko tu tieši esi veicis. Ja? Līdz ar to es domāju, ka tas palielina peļņu. Jo tomēr tas vienkārši tev iedod tādu papildus auditoriju, papildus bonusiņu, papildus iespējas nopelnīt. Ja? Jo nu, šobrīd mums ir tā, visiem ir jākustina smadzenes. Ko vēl izdarīt, ja, lai patiesībā izdzīvotu šajā laikā? Ja tev būtu jāuzskaita tādi trīs plusi un trīs mīnusi šos digitālos risinājumus ieviešot, sāksim ar mīnusiem, lai varam pēc tam virzīties uz to pozitīvo. Kas ir tādi trīs mīnusi, kurus tu esi ar savu uzņēmumu darbojoties, tas, ko tu dari, ieviešot šos digitālos risinājumus? Kas ir tie mīnusi, kas tev nāk prāt? Es nezinu, vai tas reiz tā varēšu tik daudz uzskaitīt. Pirmais mīnus, kas man nāk prātā, ir tās dažādas tehniskās problēmas, ko mēs paši saviem spēkiem nevaram atrisināt un kur mums ir jāiesaist cilvēki no malas, un nevienmēr tas tik ātri izdodās, jo tomēr tehnika paliek tehnika. Ja? Tu nekad nezini, kurā brīdī kas notiks. Ja kaut kas nepienāk, kaut kas tevi nesasniedz, un pēc tam tev nāks ar klientu tur skaidroties. Ja? Tas varbūt ir tāds galvenais mīnus, kas man nāk prātā. Otrs, protams, tas ir laika patēriņš tepšē administrēšanai. Ja? Tas ir ikdienas darbs. Ja? Pie tā ir jāstrādā un tur visu laiku jādomā, kā pilnveidot, kā kaut ko labāk izdarīt un tā tālāk. Ja? Tā kā tas ir papildus gan cilvēku resursus, gan arī naudas resursus. Ko tu darīji savā uzņēmumā? Vai tu vispirms domātu, kur iegūtu šo finansējumu, lai ieviešu digitālos risinājumus, vai tomēr ieguldītu cilvēku resursos vispirms un tad par digitālajiem risinājumiem? Es nolgotu cilvēku, kurš ir speciālis digitālajos risinājumos. Tad sanāk cilvēku resursi pa priekšu. Jo beigās jau tāpat sanāk, jebkurā gadījumā mēs jau arī runājām pirms tam, ka lai arī pasauli iet uz to robotizāciju kaut kādā mērā, tāpat jau cilvēks atgriežas pie tā cilvēka atpakaļ. Nē, tieši tā. Kurš te cits tos digitālos risinājumus ieviesīs, jo ne pats cilvēks, vai ne? Tieši tā. Paldies tev, Una, ka atnāci un piedalījies šodien raidījumā. Šodien pie manis viesojās žurnālisti ar 20 gadu pieredzi, vadošais Latvijas medijos, šobrīd blogere un grāmatas Skaistumam nav gadu, autore Una Ulme. Paldies, vislabu!